Sākam ar komandas numuru, tad ir 9. numurs. 9. numurs, Optrons, jā. Varbūt izstāst, kas ir Optrons? Optrons, tā ir tāda schēma, kaut kas saistīts ar gaismu. Uztver kaut kā gaismu, kaut kā viņi tur Mūsu izturo. stendā ir uzzīmēta. Jā, tā schēma. Precīzi es nemāku izstāstīt. Labi. Termikas. Tas ir jāprasa fizikas skolotājiem, kas ir mūsu komandas vadītājs. Jā, labi. Tad tās pamata, kā es parasti skatos un vērtēju dizainu, ir vienkārši parādīt kaut kādu labāko uzdevumu, kas jums sanāk. Vai arī nesanāk, man nav svarīgi. Tas man ir svarīgi vienkārši redzēt, kas tiek izmantots, kā tiek risināts. Var arī parādīt 3 Mēģinām uzdevumus. otro. Vienkārši, jā. Tad jau skatīsimies, uz kurien mums tas aizved. Ļoti vienkārši uzlikt detaļas priekšā. Jā. Ripiņas, lai turās, neripo prom. Rāmīt iedot. Jā, es jau varēju atļaut, te jau var visu sanest, ja vajag. Kad man nav jāskraida. Nu tā, tagad mēs izpildīsim šo darbību, kur ir jānogāž šis. Zināms ir tas, ka viņam obligāti nav jābrauc pāri, tur kaut kas ir jāatpū pāri, daļa no robota. Jā, tā ir. jā. Un šīs te mēs dabūsim mājās. Pašpārliecinātīgi. Jā. Labi. Šitien te tā riskanti ļoti. Tas ir tā, kā kur reiz. Citreiz viņš nositās labāk. Spēlē. Atkarīgs arī no tā, kā Jā. vai viņi uzliek mazliet slīpa vai tā, tas precīzi jāuzliek taisnē viņam. Tā, ko mēs varam parādīt? Ja, ko tur varētu darīt, piemēram, lai... Mēs jau kopš pusfināla uzlabojām šo uzdevumu, jo tad sanāca kaut no 5 reizēm kaut kādas 2 varbūt. Tagad ir tā, ka vismaz 1 reizi no tām 5 nesanāk. Sanāk 4 sanāk. Un... Nu jā. Ko jūs darījāt, lai uzlabotu? Pielikām klāt. Smagāku, ja? Dažas detaļas pielikt. Jā, mazliet tā, lai viņš tur paldot mazliet uz augšu un ar lielāku spēku nosist fiziku. Man likās, ka ritens, ja būtu smagāks, varbūt tad... Tad ko viņam viņš nevar noturēt. Tā arī detaļa mēs lūs nost, izmēģinājām. jā? Jā, tas viņš nevar noturēt. Tad vēl parādīt Trakākais uzdevums. darbību, kur tiek iestumts šī trūba. Tā. Šis ir mūsu riskantākais uzdevums. Jā. Tās malējās ķepiņas ir viņa nostabilizē, lai viņš tiešām ieiet vidiņā. Dažreiz viņš vienkārši ieķerās šeit iekšā un viņš tik labi neslīd, un tāpēc viņš nenāk ārā. Nu, pamēģināsim vēl. Dažreiz sanāk. Man liekas, ka tik dziļi varbūt nevajadzētu, ja liktu Bet viņš seklāk. Jo viņš iestumj, un tad viņš tāpat ieiet dziļāk. Nu, tas ir tiešām kā kur. Jā. Tāpēc mēs tikai vienu uzdevumu bijām, lai mēs varam atbraukt mājās un mēģināt vēlreiz. Kaut kas nesanāk. Šajā reizē sanāca, jā. Tā, nu, parādām vēl kādu. Jā, varam parādīt šo. Uzdevums, kur tiek izmantots šāds ritentiņš, kur gar sienu braucot, lai viņš Cenšas saglabāt to. Viņš cenšas Jā. saglabāt Jo, kā savu mēs zinām, viņš dažreiz aiziet uz vienu pusi, uz otru pusi, un kaut kas netiksīs. tehniku. Un kā sanāk, kā tas ir tā kā, ko jūs programmējat, lai viņš tā kā censtos braukt pie tās sienas, lai nav tā, ka viņš Šis motors, lai griežās bišķiņ ātrāk. bišķiņ vairāk tā kā. Bišķiņ vairāk griežās, un tad viņš tā kā bišķiņ spiež uz to sienu, Jā. un līdz ar to noturās. Jā. Bet kaut kādi sensori, piemēram, vai tāda, nekas tāds netiek jūsu tajos dizainos? Mēģinājām ar sensoriem, bet sapratām, ka tam vajadzīgs ļoti liels laiks, un tas ir jāmācās. Mēs tā kā domājām, mēģināsim šogad tā kā pavienkārši. Bet jums tā kā nākamgad arī sanāks būt un Ja piedalīties. mēs paši nepiedalīsimies, jo mūsu gada vairs neatļaus, tad vismaz
mēs būsim mentori tiem, kas piedalīsies. Jā. Tā. Jo sensoriem tad uzreiz paceļās tas. Jā. Gribējām riskēt, jo dažreiz mums tas varētu arī nesanākt. Jā, bieži giroskopi kaut ko tur dīvainu dara. Divreiz pakrata, jā. Speciāli divreiz, lai ja pirmo reizi nesanāk, otru reizi. Jā. Mēs vienu detaļu neuzlikām. Bet tur jums mērķis ir tā kā aizstumt vai pavilkt? Šitāds te lucīts priekšā, viņš garantēti viņu aizstumt. Nē, skaidrs ir, tas varbūt nav tik svarīgi. Tad vienkārši pastāstīt, kā jūs būvējat. Kādā veidā tā kā izvēlās, ko būvēt, un kad programmē vai pirms programmē, un tā kā. Mērķis bija uztaisīt robotu, kuru programmējot, viņu var ņemt no jebkuras vietas. Piemēram, es paņemu aiz smadzeņu bloka un man nekas nenolūst nost. Mērķis bija uztaisīt robotu, kuru var ņemt no jebkuras vietas, tā lai viņš būtu stingrs, viņu būtu turot rokās, ir pārliecība, ka neviena detaļa nenolūsīs nost. Viņu var turēt gandrīz aiz jebkuras vietas. Jā, bet tā ideja ir. Tad radās viena problēma. Tad, kad mēs gribējām, lai viņš pavisam stabils, radās problēma, mēs nevarējām nospiest to pociņu. Tad mēs izdomājām. Mēs spīdīsim šādi viņu. Tā kā ir tas jūsiņa, tas, nezinu, kā viņi sauc. Un viņš vienkārši nospiežās. Tāds oriģināls tāds elementiņš. Tagad ātri uzdevums dara, kad, lai viņš nesāktu jaukt ārā laukumu, piemēram, tur kaut ko nepareizi ieprogrammē, tad tas ātri tā pieeja. Stop, jā. Vēl viena problēma, kas ir apakšā. Apakšā, jā. Kādreiz šie rati, viņi tā kā višķiņi atbrīvojās ilgi braukājot. Man mērķis bija tāds uztaisīt robotu, lai viņam tas stingrums ir, man bija kaut kas te jāuzdoja. Un es izdomāju, ka te būs tāda tā kā eņģīte, un te var tā kā ielikt pirkstu, paspiest apakaļ tos ratus. Viņi kādreiz ieiet reku šitā uz iekšu. Jā, un tad atkal viņi precīzi. Un vēl mēs neizmantojām parastos, kas nāca EV3 komplekta ratus. Tie platie, jā. Jo šitie ir tā kā šaurāki, viņi aizņem mazāk vietu platumā. Un tā kā viņiem ir lielāks diametrs, viņi arī nedaudz ātrāk robots brauc ar maksimālu ātrumu. Bet citā reizē tas var spēlēt pret, ka viņš pārāk ātri varbūt ieskrien, ja tur nesabalansē to. Es atceros, vienu gadu bija komanda, kuriem bija ķēdes. Un tad es viņiem vaicāju, kāds iegūms ir no tām ķēdēm. Kā jums liekas? Katru gadu ir kaut kas, kur ir jāpārbrauc kaut kur pāri. Un tad tajās vietās tās ķēdes būtu tā kā... Ja viņš būtu tā, lai viņš tiešām varētu iziet cauri tam visam, jo, piemēram, šeit es nevaru iedomāties. Cik es esmu redzējis ar ķēdēm, ātri nesanāk braukt. Nesanāk, jā. Es domātu, kā viņas nomainīt aši pirms tā uzdevuma, tad būtu sanāk. Jā, un vēl svarīgi ir šis servomotors, kurš ir ielikts tur iekšā. Un viņam vienkārši, viņš griež zobratu, pieliek jebko priekšā. Protams, tur jābūt ir attiecīgi sabūvēt tā. Un viņš vienkārši griez tā detaļu. Detaļu vienkārši norauj nost, uzliek nākamo. Tā, lai viss pēc iespējas vairāk dara, jā. Kurš no jums ir tas, nezinu, domātājs? Ko trešais dara? Ko trešais dara? Ko viņš domā? Bija cilvēki, kas programmēja. Es esmu vairāk par projektu. Visu noformēju daļu. Un ir cilvēki, kas palīdz vienkārši meklēt informāciju. Gan par robotu būvēšanu, gan par visām tām projektiem un tādā. Kā jums skolotājs palīdz? Ja godīgi, tad nekā. Ko viņš jums norāda, kaut kādu nokritizē vai es nezinu? Viņš saka, ka nevajag padoties un ka... Motivē. Jā, motivē viņš ļoti. Un viņš neļauj mums atrast to. Ja viņam kaut ko prasa, viņš paši domājiet. Jā, nekādu palīdzību nevaram saka. Kā jūs meklējat to informāciju, kaut kādas, nezinu, grāmatas, gan jau ka nav, bet kā jūs izdomājat, kur atrast internets, nezinu, video kaut kādu? Par robotu vai par projektu? Par robotu, jā. Par robotu pats savu galvu. Vienkārši domā un mēģina darīt. Jā, visāds tās pašas Tas paņem ļoti ilgu laiku, kāpēc tas ir tā kā mēs programmējam,
Un man apnika programmēt, es atkal padomāju, ko es varētu viņam padarīt, lai viņš ir tāds stingrāks, ko es varētu izdomāt vēl kādu citu misiju, kā izpildīt. Un kādā veidā tās misijas, tas pats kods tiek saveidots? Tā kā ieliec bloku, skaties, cik aizbrauc, tad padomā tur tik vai mini vai kaut kā ieraksti to braucienu. Vai... Mēs taisījām, pavisam tā ļoti vienkārši tā, lai tu redz, katru komandu paši saprotam, ko viņi nozīmē. Tā ļoti vienkārši braukšana uz priekšu, pagriežās tur tā. Bet kā tu saveido to? Pieņemsim, tagad izdomā pildīsim, tur to satelīta, to bīdīsim viņu projām. Kā tu sāktu veidot to programmu tagad? Es sākumā noliktu robotu tajā ar šo te vienu. Noliktu viņu vietā. Jā. Un tad es, piemēram, vienkārši ieliktu darbību taisnu, lai viņš brauc uz turieni. Skatītos, kā viņa tā darbība brauc, vai viņš brauc taisnu, vai viņš brauc šķīvi. Un aiziet tālu vajag, tad pagriežās atkal. Īstenībā ļoti vienkārši. Bet sanāk, tu tā kā salikt pāris blokus, tad skatītos, iebrauc sienā, ņemtu, pārrakstītu pa jaunam, tā kā mēģināt un darīt tādā veidā. Es skatījos, ka bija interesanti. Es nezinu, kā viņi, es arī īsti nepārzinu pašu to EV3 to. Bet viņi uzlika kaut kādu režīmu, kad viņi tā kā ierakstīt gandrīz varēja. Viņi nobrauc, viņam parādās, cik ir nobraukts. Viņi piefiksē, viņi pagriežās grādus, viņi vienkārši ar roku izbrauc visu. Pieraksta tās lietas, un pēc tam vienkārši ir gatavs gandrīz tas pamatceļš. Izņemot kļūdas, kur tas motors kaut kur aizšķiebjās. Jā, tās kļūdas ir tās pašas galvenās. Kaut kur aizbraukt, kaut kā jau. Tā kļūda arī jau te varētu aizbraukt taisni. Vienkārši, jo īstenībā ļoti vienkārši aizbraukt. Bet tas, ka mēs saskarāmies ar to, ka viņš bišķiņ šķīb uz vienu pusi otrs, tad nāca ideja par to ratiņu. Jā, to es saprotu. Kā jūs, pieņemsim, kaut kādā laukuma vidū mēģināt ko darīt, lai tās kļūdas? Tāpēc mums ir aizmuguri šitā, ja mēs varam ar visām sienām līdzināties, lai viņš, ja kaut kur pieļauj kļūdu, viņš izlabo pats sevi uz laukumu, lai mums nav jāiet un jābrauc. Jā, un tad pārsvarā tie uzdevumi ir tā kā pa vienam pildīti. Nē, te sanāca vairāki bija. 1, 2, vairāk ne. 1, 2 tā kā pa tādām grupām. Jo liek jau vairāk, tad viņi aiziet jau katrs neprecīzāk. Jo vairāk uzdevumi jau neprecīzāk sanāk. Jā, tad mēs varbūt varam paskatīties programmas kodu, kaut ko redzēt.